Даже вот это место я хотел писать. Es pat to vietu gribēju gleznot, bet laiks sabojājās. Kad lietus, tad vajag lietussargu. Nav viegli. Ivanu Vitjuku sastopam Čiegurkalnā. Šodien bez krāsu kastes, paletes un auduma. Taču viņš būtu gatavs gleznot vai katru koka māju. Krīša, вот это зелёное мхом, jumts ar sūnām, lapas dzeltenas, tik skaists rudens. Šogad gan pirmo dienu sniegs. Tie pakāpieni, redzams, ka tur neviens nedzīvo. Gleznotājs taču glezno ne tikai to, ko redz, bet medī arī kādu daļu poēzijas. Par Latvijas dabas skaistumu mākslinieks jūsmo no pirmās dienas, kad ar ģimeni šurp pārcēlās no kara plosītās Ukrainas. Taču šovasar piedzīvojis vēl kādu īpašu pārsteigumu – dziesmu un deju svētkus. Tādu jaudu nebija gaidījis. Nāk kolektīvi aizvien jauni un jauni. Cilvēki sveic. Tas tā iedvesmo, ka cilvēki viens otru atbalsta. Ziniet, pat mazliet skaudība pārņem. Vitjuks ir viens no retajiem, kurš glazno ārā, brīvā dabā. Aizvien biežāk mākslinieki mirkļus mēdz tvert fotogrāfijā un glaznot no tās. Tāpēc bijis priecīgs Liepājā satikt līdzīgi domājošu mākslinieku. Liepājā iepazinos ar vēl vienu jaunu cilvēku. Viņš turpina purvīša stīgu – Jānis Judins. Vitjuks glazno no agras bērnības, mācījies arī Sanktpēterburgas mākslas akadēmijā. Jau otro gadu ar ģimeni dzīvo Rīgā, bet palikt Latvijā neplāno. Taču Latvija tvērta viņa gleznās. Es tiešām meklēju Latvijas tēlu. Ne tikai tā domu laukums baznīca, nē. Gribas tādus mirkļus ķert, kas aizskart dvēseles stīgas. Šovasar Vitjuks piedalījās plenērā Čiegurkalnā un tagad priecājas te atgriezties jau ar izstādi. Kam devis nosaukumu pieskarties skaistajam. Gribas visu laiku ienākt, apstāties un baudīt skaistumu. Jā, jo tās gleznas, kuras viņš pēdējo šo visu viņš ir radījis pēdējo 2 gadu laikā, jau būdams Latvijā. Un tiešām, kā viņš saka, tā Latvija viņu iespaido tā, kad viņš glezno. Īpaša ir šī glezna, jo pirmais brīdis tu tā kā paskaties un domā, vai tiešām tā ir glezna. Tā taču fotogrāfija. Mākslinieks viņu nosaucis par laimes atslēdziņu. Viņai tā kā noslēptais stikla, kā jūs saprotat. Jā. Tā ir tāda feina viena ligzdiņa un ir speciāla atslēdziņa, ko viņš ir braucis uz krāmu tirgu, lai šai gleznai piemeklētu šo te atslēdziņu. Ivana Vitjuka darbi sastopami galerijās un privātu kolekcijās daudz viet pasaulē. Aiki Insa, Olofs Peršvits, Latvijas televīzija.